Tā, pa lampām. Nu, mēs baigi izdomājām, ka gribam pamēģināt, redzējām internetā sliežu sistēmu. Bāms, re, kur viņi ir. Sliežu sistēma pati visa ir, tā, tūņās mēs paņemsim SLV plus vai plus SLV. Nu, vot. Nopirkām, mums ir 2 metrīgās sliedes, 1 2-metrīgā sliede un 7 gaismekļi. 2 šādi savienotāji, kur pa vidu, jo ar sliedēm lielākā problēma sākumā bija tāda, kad es sapratu, ka es nezinu, vai mums vispār viņš var sanākt, jo mums vadi iznāk tā kā istabai pa vidu, un sākumā es biju atredz, kad ir tikai šādi barošanas bloki, no kurienes vads pienāk klāt, ka tikai uz vienu pusi var aiziet sliede. Un tad es atradu, kad ir arī šādi, kur pa vidu uz abām pusēm aiziet sliedes, un pa vidu ir rekur savienojuma vieta, un te arī var pieslēgt elektrību klāt. Nu, vot. Šobrīd uztaisījām bildi, uzzīmējām, kā mēs domājam. Mēs gribam, kad viņš iet tā un līdz tejienai. Tur sanāks virtuves gaisma, te sanāks istabas gaisma, bet viņi tā kā tas stūris satiekās. Viņi nav elektriski savienoti, bet vizuāli, kad viņi pieiet viens pie otra. Nu, vot. Šobrīd ir tā, kad mēs vispār nesaprotam, kā pareizi visu samērīt, lai saiet kopā, un tad izdomājām, nezinu, vai izdosies, ar apusējo skoču pielīmēt sliedi pirmo, un tad uz 90 grādiem pielikt otro, piezāģēt un pielīmēt otru sliedi. Un tad ar zīmolīti atzīmēt visas urpšanas vietas un, principā, tad ņemt visu nost un urp caurumus. Nu, tā kā tagad mēģināsim, es nezinu, vai apusējais skočs turēs, neturēs, cerams, ka turēs. Pamēģināsim šito pirmo garāko sliedi te pielīmēt. Un tad skatīsimies, kas mums sanāk, kas mums nesanāk. Tā, nu izdevās mums pielikt uz apusējo līmlenti. Reku nolikām lāzeri, kur ir jāiet maliņai pa 2. Uzkāpām, pielikām, pielīmējās, nu, pagaidām turās. Izstās smuki. Tagad rekur otru liksim te klāt. Tā, nu tikko rekur parasto metāla zāģīti nozāģējām. Izstās patiesībā baigi taisni. Lēnām garām nesteidzoties, tūlīņās aptīrīsim, uzliksim galiņu, pastīsimies, vai viss der. Nu, vat šādi rekur apusējo skočiņu. Šitik daudz mēs viņu arī saliekam. Un šito nākamo mēs tagad liksim, rekur, uz 90 grādiem pret šito. Pieliksim, pielīmēsim, pastīsimies, vai viss apmierina. Un varēs tad atzīmēt skrūvju vietas. Sliedes ir pieliktas, turās patiesībā ļoti labi to apusējo. Tikko atzīmēja visās vietiņās, kur ir caurumi jātais griestos jaurbi. Nu tālūk. Vēl pastīsimies, papriecāsimies, kā izstās un ņemam nost, visi tālāk urpšanas darbi. Tā, nu caurumi ir saurpti. Saurubās patiesībā daudz labāk nekā bija domājis, jo tie ir dzelzbetona pārsegumi, un citreiz galīgi negrib iet iekšā. Nopirku jaunus urbīšus, un izrādās, ka rekur ir šādi speciālie betonam, dzelzbetonam urbīši ar tādu, pagaidām pamēģināšu. Ar tādiem 3 tā kā uzgaliņiem, nevis ar 1, bet viņiem ar 2, bet ar tādiem 3. Bet es urpa parasto, kas ir, nu, mūrim. Aizgāja normāli. Viss labi, caurumu gatavu. Tā ir nākamā diena, un tad pa pāris vārdiem, kā mēs viņus līdz galam pielikām. Protams, iekārši darbos un aizmirst filmēt, un gribējās ātrāk pabeigt un pastīties, jo bija jau diezgan vēls vakarā. Tātad tā, pielikās diezgan normāli, ar perfi bijām uztaisījuši caurumus, pieskrūvējām, garā slieda uz 3 skrūvēm, tā metrīgā sliedīta uz 2 skrūvēm. Vot. Par cik mums istabai pienāca jau vads pa vidu, tūlīņās parādījuši, speciāli noņēmu no stāciņu, parādījuši, kā mēs te, kur te no sienas, no griestiem pienāk vads. Aiziet uz to sadalītāju, šitas atkal savienotais, kas savieno abas 2 sliedes. Tas ir variants, kā var pieslēgties, ja grib pa vidu saslēgumu vietu. Šitā ir 2-metrīgā, nozāģēja 30 cm tur. Šitā ir metrīgā, bet pa lielumu tu viņas var slēgt, cik daudz tu viņas grib kopā, garas, stūrus, līkumus, var, visu kaut ko var darīt.
Tātad šeit mums ir, šitas sanāk zem istabas gaismas, šitas zem virtuves gaismas. Te mums viņi nav savienot, bet mēs viņus tā smuki salaidām kopā, lai izstās tādā nepārtrauktā vienā līnijā viņi iet. Izstās baigi kruti, nenormāli smuki, tā stilīgi. Mēs esam baigi priecīgi, bet kāpēc vakardien sanāca nenormāli nočakarēties? Karoči. Te aizgāja, šito pirmo pielikām, viss strādā, baigi feini. Sākās problēmas ar to sliedi. Pielikām sliedi, it kā vadus vispareizi saslēdzām un liekām klāt tos gaismēks un nespīd. Un es vakardien mainīju arī, tev koridori uzlikām melnas slēdžus, te visu samainīju vadus pārslēdzu. Un neiet vienkārši, mainam, grozam un neiet. Un es pārbaudu elektrību, visos vados iet signāls cauri, visam jābūt it kā jāstrādā. Beigās izrādījās problēma. Pašam brāķis bija pašā šitajā gaismeklī, ka viņam šitas te viens, sanāk, šitas te, kad viņu atver vaļā, viņš līdz galam neatverās un kurš nepieskarās tai metāla sliedē klāt. Tas sliedi izstās šādi. Un tu viņu ieliec, pagriez, viņiem te metāliņiem katrā savā pusē jāpieskarās. Un sanāca tā, ka es ieliku, jo viņām arī jāliek ir vienā virzienā, viņas var likt tikai, tu nevar likt viņu tā vai tā, viņi obligāti ir jābūt noteiktā virzienā. Un sanāca tā, ka tā, kura man nestrādāja, es ieliku pareizajā virzienā, un otru arī testa variantā liekot otrādāk, viņi man arī nestrādāja. Man likās, kad ir problēma vados, un tad mēs tur mainījām, čakarējāmies, skatījāmies, pārbaudījām, un kad neiet, tad neiet. Un tad beigās kaut kā atkal mēģinot otrādāk pagriezu, aizgāju un volā. Jā. Tā kā aizbraucu šodien uz veikalu, samainīju šito, tuliņās pieliksim pēdējo gaismu. Un tad varēšu parādīt, kā izstāsta. Mums ir vēl viens gaismeklis klāt, sabiedīšu visus tur tā smuki. Spuldzes mums ir šitādas. Tā fokusiņu. Sanāk 3000 kelvini, 6,9 vati. Forši. Tā kā tā sākumā likās, ka gaismas bišķītiņās pa švaku ir, bet tad mēs viņus šitā pagriezām uz vienu pusi, uz otru pusi, kad arī sienas izgaismojās un uzreiz sapratām, ka pilnīgi pietiks, jo likās, ka mošku būs jāpērk klāt vēl viens gaismeklis. Pa gaismekļiem. Šitie ir šitādi, te viņam uz spuldzes tāds sūdiņš uzliekās, tāds dekoratīvs, viņas ir tādas dārgākas, štāds 35 eiro gabalā maksāja. Dārgākas uzreiz ir 50, 60, 70, pat 100 un vēl vairāk ar iebūvētajiem LED. Nenormāli dārgi viņas sanāk, vispār tas komplekts salikt, ja pats grib atsevišķi pirkt, baigais kosmos cipars tur ir. Mums sanāca, kad es nopirku 2-metrīgo sliedi ar 4 gaismekļiem un metrīgo sliedi ar 3 gaismekļiem uz akciju komplektā, plus es piepirku klāt vēl 1 metru sliedi, lai uztaisītu tur. Un beigās mums visi nostājās arī ar spuldzēm visām 320 eiro. Izstās kruta, esam baigi priecīgi, gaisma ir smuka, forša. Tu tuliņās pielikšu vēl vienu gaismekli, parādīšu, kā izstās dienas gaismā, un pēc tam vēl vakarā var uzfilmēt, parādīt, kā izstās vakarā. Paskatīsimies, kā viņas spīd. Tātad virtuvē mums ir 2, apspīd šādi. Pilnīgi mums pietiek, jo mums vēl ir rekur LED gaisma apakšā, viss ir redzams. Istabā šādi. Daudz labāk nekā mums bija pirms tam. Protams, šitos visus vēl var regulēt pa labi, pa kreisi, kā tu gribi leņķus, uz kurien lai spīdi. Bet, izstās forši, ļoti gaiši, daudz gaišāk nekā mums bija pirms tam. Pēc tam uzfilmēšu, kā vakarā vēl izstās, varam ieslēgt kopā. Izstās tā, baigi feini. Apsakīsimies dīvānā. Tāds pasākums. Tā, ir vakars, ārā jau tumšs, kur ir virtuves gaisma ar 2 gaismeklīšiem, hops. Un toņās ieslēgsim atsevišķi istabas gaismu. Ļoti gaiši ir viss pārredzams, saku vēl var grozīt,
kā gribi. Un ieslēgsim tūņās rekur kopā vēl. Šitā ar abiem diviem. No tā, nepastāstīju, kur pirku. Pirku rekur veikalā VAT. Šitā te mājaslapa vat.lv, ja gadījumā kādam interesē. Tālūk.